Jēzu jau bija iepazinis, kad 14 gadu vecumā ziemā saslimu. Sākumā dakteris un vecāki domāja, ka tā ir gripa, kas vienkārši jāizslimo. Bet temperatūra cēlās, krita un atkal cēlās. Parādījās sāpes locītavās. Locītavas sāpes un citi simptomi tikai sāsinās, līdz patiesi kļuva par problēmu. Izmeklējumi, slimnīca. Un izrādījās, ka man ir reumatisms, sirds un locītavu iekaisums. Tā manas izredzes uz pilnvērtīgu dzīvi tika pārsvītrotas. Ilgstoša ārstēšanās tomēr problēma nepazuda. Reiz, kad ar vecākiem bijām izbraukuši pie ticīgiem cilvēkiem, kur notika lūkšanas, es izgāju ārā. Un tad tas sākās. Sirds vājums. Es svīdu, gribēju tikt ar to galā pats. Bet, kad beigās nosvīdis, bezspēkā, uz ģīpšanas robežas iegāju pie tiem cilvēkiem, viņi mani ieraudzījuši, sāk par mani lūgt Dievu. Un tad kāda vecāka māsa, kas ļoti mīlēja Jēzu, lūdzot par mani, redzēja, ka caurdurta roka noņem čūsku no manas sirds. Un tad viņi man pateica vārdus, kas vēl aizvien rezonē manā dvēselē. Vilni, Jēzus tevi dziedi. Esmu nodzīvojis 45 gadus brīvs no šīs problēmas. Jēzus ir reāls glābējs. Un tāds viņš var būt arī tev. Viss, kas tev jāizdara, tev patiesi ticībā jāgriežas pie viņa lūkšanā. Viņam tu esi svarīgs un dārgs. Un tāpēc viņš ar prieku ienāks tavā dzīvē un palīdzēs tev. Tava lūkšana varētu būt tāda. Dievs, es ticu, ka Jēzus Kristus nomir par maniem grēkiem un augšām cēlās, lai mani glābtu. Šodien es apliecinu un lūdzu, lai Jēzus Kristus ir arī mans kungs un mans glābējs. Paldies Tev, Jēzu, par Tavu mīlestību. Āmen. Tajā dienā, kad šo lūkšanu Tu pateiksi patiesi no visas sirds, Tavs ceļojums kopā ar Jēzu cauri dzīvei sāksies. Un es Tev lūdzu, dārgais draugs, nepaliec viens. Pievienojies mums visiem tiem, kas esam kristiešu draudzē prieku vēsti, kas mīlam un ticam Jēzum Kristumu.